Hei, čau! Šis būs pozitīvs video. Un, jā, pozitīvs pirmdienās. Reiz ir tāds pirmdienā pozitīvs video. Nu, labi, labi. Jā, es esmu uzņēmis tādu interesantu uzdevumu, ļoti grūtu uzdevumu, ar kuru es gribu padalīties arī ar citiem. Tagad lasot jauno vienu grāmatu, uzņēmēja domāšanu, viņa saucās Taviem panākumiem, Jānis Java. Uzdevums ir it kā ļoti vienkāršs un tajā pašā brīdī ļoti, ļoti sarežģīts. Un, manuprāt, ka tā ir viena no galvenajākajām problēmām, kura man ir bijusi visu laiku un no kuras es gribu tikt vaļā. Nevis tikai praksē zināt, ka jā, pozitīvi domāt par sevi un par citiem cilvēkiem apkārt, tas ir ļoti labi, bet ka tas netiek darīts tiešām. Un tad šis uzdevums ir ieklausies savā iekšējā balsī un kļūsti par nežēlīgu tās cenzoru. Vismaz dienas 10 pēc kārtas neļauj sev teikt vai domāt, ko sliktu, nec par sevi, nec par kādu citu. Jo, ja nu, tas tālāk, šis galvenais, teikt vai domāt, teikt ir viens. Teikt, varbūt tās arī varbūt nebūtu vēl tik ļoti grūti, bet arī pat domāt, neko nedomāt par sevi sliktu un par citiem nedomāt neko sliktu, tas jau ir uzdevums, tas jau ir daudz grūtāk. Bet es ticu, ka tas ir iespējams, un ja Jānis jau arī to raksta un visas šīs lietas, te ļoti laba tā grāmata arī par to, kas man daudz ko izmainīja, daudz ko tagad maina tajā prātā, ka reāli tā tāda ir prāta izskalošana, jo tas, kas notiek, diezgan internetā un visur apkārt, mums viss kaut kur apkārt negatīvisms, tā ir izvēle, pietiek sevi žēlot, vainot visus un visu un visus. Un tā vainošana, kad parasti arī es visu laiku vainoju sevi agrāk par saviem apstākļiem, agrākajiem, nu, kad es esmu tur, nu, tagad es nestāstīšu, lai šis video nebūtu tik garš. Un te blakām Žiga arī ar to Žigas video noteikti daudz zin. Tur ir tas, ko zinu, kā diezgan tiek nolikti citi, viss ir apkārt, viss ir slikti. Un viss ir slikti, kaut kur es atceros tāds bija mīļākais teiciens vienam dzīvokļu biedram. Tas arī man liekas, ka lielākajai daļai tāds mīļākais teiciens, viss ir slikti. Bet es izaicinu tevi uzņemties arī šo izaicinājumu, tā kā nākošās 10 dienas, tātad sanāk, ja šodien ir pirmdiena, 23., tad līdz pirmajam datumam. Pēc pirmajam datumam ierakstīt atgādinājumu 10 dienas domāt tikai labi, tikai abi, tikai labi par sevi un par citiem. Tas tik ir uzdevums. Nu, es ceru, varbūt, es domāju, tas uzreiz tā, ka pasaka 10 dienas, tas varbūt tās ir ļoti sarežģīti. Es domāju, ka pa dienām to varētu sadalīt arī tādos, tā kā īsākos brīžos, varbūt ne uzreiz uz 10 dienām, bet es šodien domāju, šodien līdz vakaram, pirmdienas diena, līdz vakaram domāt pozitīvi, tā kā domāt, nedomāt tos, kas atkal tur kaut kas tas slikti, bet kaut kā censties tomēr nevis, ka tie apstākļi ir noteicēji, bet ka tas prāts, kad neatkarīgi ne no kā vienkārši skatīties uz tādu vēsu prātu, tāda situācija ir tāda, situācija, ok, risinam to tā un kaut kā iemācīties, tiešām pielietot arī tās zināšanas, ko visur apkārt māca, tik daudz dzirdēts par visu kaut kādām lietām, kā būtu pareizi, kā būtu labi darīt, bet ka tas neaiziet līdz tai praksei un ka tiešām to arī praksē mēģināt pielietot un censties. Un tādā veidā es ticu arī, ka varētu arī Latvija, visi tiešām palikt arvien labāka un labāka, kad paši cilvēki arvien vairāk domātu ar tādām tam labajām domām apkārt. Tad tas būtu noteikti labāk. Tā kā, ok, es ceru, ka kāds pievienosies šajā uzdevumā un vēlēsies arī to izmēģināt praksē un pēc tam varbūt tas arī padalīties ar kādiem citiem cilvēkiem, kā tas izdevās. Es katrā ziņā mēģināšu un pēc tam tādā 10 dienām arī padalīšos, kā man izdevās domāt, vai tas izdevās vai neizdevās, un tad jau redzēsim. Ok, čau!